Nostājamies varbūt vienā līnijā, tie paši sanākam viens pret otru puisi, pret meitu, nostājas vienā līnijā, vienkārši nevis aplīnē, bet te tā, vienā līnijā. Mēs iesim galā. Mēs rādīsim, kā tā rotaļa jāsaprot. Tā, nu nebūs jau nekas tāds. Vienkārši šitas nozīmē, ka te iesvedīs to līgaviņu sauri. Bet sākumā jau būs tā, ka mēs vienkārši iesim un staigāsim. Un pēc tam man viņa jānoķēt. Un sākumā tā tad dziedam tā. Viņa kaut kur tur staigā, es pa šito pusi un dziedam visi. Lustīgs tā, un tā, kad lustīgs es ķeru. Lustīgs tā, ar māmu līgu, lustīgs tā, ar māmu līgu. Tēls no ķēra cielā līgu, lustīgs tā, ar māmu līgu. Tēls no ķēra cielā līgu. Tā bija dēla līgaviņ. Un nākošais. Es skatīšu, kam brīd dēla. Nav gatavs, bet varbūt no sāgalu varbūt. No sāgalu ir kāds pāris tur? Ir gatavs. Ir gatavs, tad staigāt. Un beždērtsēt. Staigājat. Viens pa vienu pus, otrs pa otru. Beķer cepti klinģeriši. Nē, vēl nav jāķer. Pagaidiet, jūs katrs savā pusē. Otrā pusē. Beķer cepti klinģeriši. Govju piens un mērdu tiņš. Viens no kļāvu lapiņām. Goda galda mielastiņš. Lustīgs tās ar labu līgu. Thank you.
Jā, gada maizes cepēji.
Tas ir rituāls tāds, jā. Tur jau stundas paiet. Pagan, mēs satraucies. Ar divpalīgu būs ātrāk. Jā. Mēs padziedāsim spēku dziesmu. Thank you.
Tagad mums vajadzētu tā, mēs neesam tādi senči, kas strādā uz lauka un tad tā labības apceļība tā kā strādājot darbā un tas viss ir pilnīgi savādāk. Mēs pagājušā gadā to darījām un sajūtas ir absolūti citas nekā šeit. Nav darbs izdarīts, ir tikai tāda priecāšanās par skaistu labību. Un tas nekas, bet mēs varam arī mazliet tā iedziļināties sevī, ka mēs paši esam kā šīs skaistās vārpas. Un tā kā vairākās dainās ir salīdzināts tas grauds, un viņš ir kā domu grauds arī. Tad es iedošu katram vienu vārpu, un tad tā paturam viņu rokās, un sajūtam visas svarīgākos domu graudus, kāda ir manā dzīvē. Tas ir man vissvarīgākais. Un tā mazliet sajūtu labību, sajūtīsim lauku, visu lauku, ja no šīs vienas vārpas. Sajūtīsim sevi kā vārtu dažādos līmeņos, mums ir dažādi domu grauļi, kas tie tādi ir, nu mēģinām tā uzgaustīt sevi, kā tomēr mums krāsniem kurās, mēs cipsim arī maizīti no šiem domu graudiem, no šiem vārtiem, no šiem vārtiņām. Tad no sākuma mēs apcerēsim, ja mēs viņu uzlasīsim ārā svarīgākos graudus, kā mēs mums samalsim ar tādiem graudbēržiem sanākajiem akmeņiem. Sanākajiem bija maltuvi, bet bija graudbērži. Mums tādi miniatūri rituāli graudbērži. Tad mēs sajauksim no vissvarīgākajām savas dzīves domām mazu rituālu maizīti. Mums jāatrod vissvarīgākās un visīstākās mums. Viņi arī tur izcepsim, ka mums izskatēsies tādās. Esat ar mieru, ja? Atcerieties, ko es arī darāt. Tagad jāizvēlās ar vienu vārtiņu. Jāpaņem starp saujām abām. Un jāsajūt sevi kā vārtiņu. Un tās vissvarīgākās domas. Vissvarīgākās. Tā, man ir tiešām. Tā, man ir tiešām. Tā, man ir tiešām.